Zemnieku saimniecības medīgas īpašnieks Juris Kudabs dārza lietas zina jau no bērnības. Viņa dzimtajā Iecavā izsenis ir daudz saimniecības, kurās kaut ko audzē pārdošanai. Gurķi, tomāti, citi dārzeņi. Mums vēsturismas Iecavā jau visu laiku ir jau arī no bērnības. Jau visu vecākiem bija arī mazākas saimniecības tirgu kaut ko veda. Paši sev audzē palika pārvedus tirgu un tāds aizgāja. Pirms 20 gadiem Juris nolēms arī pievērsties dārzam skatu vēršot uz puķu audzēšanu. 16 siltumnīcās šobrīd notiek aktīva rosība. Pūdos aug begonijas, ledus puķis, samtenes, petūnijas, pelargonijas, alisītes, kā arī balzamīnas, krustēnas un citi ziedi. Tuvojoties dažādiem pavasara svērkiem, puķu audzētāji nekad īsti nezina, kuri ziedi šogad būs popularitātes augšgalā. Katru gadu mainās tas tā, ja nevar pateikt, teiksim, uz vienu pozīciju. Katram kaut kāds cilvēki tik viedokļi, graudzālītis arī, katram kaut kas savādāks patīk. Siltumnīcā visu dienakti jānoptur 15 grādu siltums, lai augi justos labi un būtu krāšņi. Dārzniecībā strādā arī Jura mamma un viens darbinieks. Aktīvajā sezonas laikā vēl divi palīgi nāk talkā, un darba ir daudz, arī ekonomēt nedrīkst. Šeit nevar iekonomēt neko. Tāpēc, ka augi ir dzīves radības, tāpat kā cilvēki. Cik, teiksim, augiem vajag barību, tāpat kā cilvēkam, tur liku ūdeni nelaistīs, vajag barot augus, lai viņi zied un viss, tāpat arī lauka dārzeņi un viss pārējais, tas ir, ja grib ekonomēt, tad tur īsti nekas galā nesanāk labs. Pērnais gads saimniekam bijis gana veiksmīgs. Latvijas iedzīvotājiem patīk ziedi. Patīk iegādāties arī mūsu valstī audzētus dārzeņus. Juris savas darbības nākotni iezīmē gaišās krāsās. Spožu. Spožu nākot. Tikai spožu. Citādāk nevar būt. Ja jau mēs kāds tur, kā saka, īsti nav mums kaut kā sūdzēties, ja godīgi tā runājam, vai ne? Šobrīd daudzās siltumnīcās Latvijā plauks tulpes, narcisas un daudz citi pavasara vēstneši. Lielākās izmaksas ir par kurināmo, bet, kā norāda medīgu īpašnieks, lielākā daļa audzētāju nesūrojas. Tiek galā un ziedi būs. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.